Un Bugats ar jums nakal. Latvija pret Somiju. Aiziet bulīši. Oba! Ej, tu nost. Nolādēs. Kāpēc viņš tā? Viņš kā zinādams. Tā kā bija. Labi, Girgansons. Nolādēs. Šķīvi aizgāja. Plus kā tas, viņš nebūtu izcēlis. Labi, Guļļauskis ar lielu... O, iesildamies, iesildamies. Obā! Ej, tu nost. Kaut kā neizdodas izvilkt vārds. Labi, sprukts. Ar ļoti mānīgu slaidu. What the fuck? Nu, kādā veidā? Šķi kā zinādams. Nevēsies. Barkovs kāds aizzin. Nē, vecī, ir. Es atsargāju šito. Ļoti labi. Nedaudz skillu pielietosim. O, šķi. Nolādē! Pa... Ļā. Kas ir karsum? Tas bija karsums. Nē, nē, vēl var. Vai. Šorī spēlēsim labi. What the fuck? Un jā. Ar to mēs arī beigsim šodien. What the fuck?